Re! Viss ēters ir te! Valdības vilcināšanās spērt izšķirīgu soļu cīņā ar COVID-19 saistām ar politiķu bailēm no vakcinēšanās pretinieku protestiem. Taču vienlaikus šāda bezdarbība var nākamajās vēlēšanās iegriezt pašām koalīcijas partijām. Pašreiz situāciju varot glābt tikai augstāko amatpersonu spēja beidzot izrādīt politisko līderību. Tā intervijā Pandrāmai notiekošo koalīcijā raksturoja politoloģe Iveta Kažoka. Kas, jūsuprāt, šobrīd notiek valdībā un kādēļ šāda vilcināšanās? Valdībā šoreiz nav nekādu attaisnojumu vilcināt lēmumus, ņemot vērā, ka Covid Latvijai nav jaunums un arī dažāda veida ārkārtējas situācijas, kas ir saistītas ar Covidu, arī nav jaunums. Augustā, kad sākās protesti pret vakcināciju, valdība acīm redzami pieņēma, ka tas ir pirmkārt sabiedrības vairākuma viedoklis, Un otrkārt, ka šis viedoklis ir nemaināms. Man šķiet, ka valdība to nesaprata, viņa nobijās no tiem protestiem un atlika visus tos svarīgos pasākumus. Un kā valdībai šādā situācijā vajadzētu rīkoties? Kāds būtu jūsu ieteikums? Izšķiroša nozīme šādās situācijās ir līderim, kas ir tā kā premjers, varbūt paņemot talkā prezidentu, bet ir svarīga politiskā līderība, kad augstākā amatpersona, pasaka, kā viņš redz šo situāciju un uz ko viņš valdību un visu sabiedrību aicina. Valdības vadītājiem vajadzētu iznākt sabiedrības acis priekšā ar uzrunu sabiedrībai par to, kāds tad Latvijā ir plāns nākamajai nedēļai, varbūt arī par tuvākajām dienām, un vispār Covid krīzes pārvarēšanai. Tas var būt jebkāds risinājums. Tas var būt risinājums, ka mēs tagad ejam kaut kādā ļoti stingrā lockdownā. Cits variants varētu pilnīgi būt radikāli diametrāli pretējs, sakot, ka mēs vairs te neko nevaram izdarīt. Diemžēl Latvijas sabiedrība pieņemiet to domu, ka daudzi mirs, bet toties tā kā pārvietošanās un visādi cita veida saskarsmē ierobežojumu nebūs. Un es esmu diezgan droša, ka ja šis viena vai otra versija tiek pateikta ar dziļu pārliecību, izskaidrojot tas iemesls, kāpēc tieši tā ir jādara, liela daļa sabiedrības valdības izšķiršanos sapratīs.